Policija ierosinājusi kriminālu procesu saistībā ar necilvēcīgu izturēšanos pret mājlopiem kādā saimniecībā Liepas pagastā. Tur uzietas 10 nobeigušās govis un vēl 6 nācies eitanizēt. Lopiņi nebija dzirdīti un mirdi no slāpēm. Saimniecībā kopumā bija 93 lielopi un vairāk par notikušo no Priekuļa novada ziņo Anita Bērtule. Pārtiks un veterinārais dienas šeit Liepas pagasta jaunauduļos ieradās pagājušās nedēļas beigās piekdienā pēc kāda kaimiņa sūdzības par saimniecībā notiekošo. Darījām visu nepieciešamo, lai šiem te iespējams slimajiem dzīvniekiem sniegt palīdzību. Diemžēl konstatējam to, ka daļa no viņiem jau ir tādā stāvoklī, kad ir nepieciešama eitanāzija. Pareizi saprotu, 93 dzīvnieku liels ganāmpulks. Jā. Un 16 tad ir gājuši bojā? Konstatējām tajā brīdī, kad mēs ieradāmies, mēs konstatējām, ka ir šie 10 dzīvnieki, bet tas ir tādā, ne jau vienā dienā, tur varbūt tāds ilgāks periods ir bijis. Un šie te 6 dzīvnieki bija tādi, kas bija jau novārguši. Bet tātad pati saimniece nebija tā, kas vērsās pie jums? Nē, viņi pēc palīdzības viņi nevērsās. Saimnieces atbildību tagad vērtēs gan pārtiks un veterinārais dienests, gan valsts policija, kas par notikušo ierosinājusi kriminālu procesu. Policijā pēc šīs informācijas pārbaudot jau konstatēja, ka iespējams šeit varētu būt noziedzīgs nodarījums, jeb cietsirdīgi izturēšanās pret dzīvniekiem, un šobrīd policija ir sākusi kriminālu procesu un izmeklēšanu. Policija ir apzinājusi vairāku personu loku, kas varētu būt saistīts ar šo te notikumu, un šobrīd norit darbs ar šīm te personām, viņa nopratināšana, liecību pieņemšana. Pati saimniece gan kategoriski noliedz, ka lopi varētu būt gājuši bojā viņas dēļ. Sarunā ar mums viņa vairākārt mirda kādu konfliktu ar kaimiņiem, kura dēļ esot palikusi bez ūdens, piegādes tomēr apgalvo, ka nesot bijusi ne diena, kad govis būtu atstātas pavisam bez dzeramā. Tad, kad atbrauca PVD, tad viņa atveda ugunsdzēsēju mašīnu padzirdīja tos lopus. Bet tad jums katru dienu ir bijis lopiem ūdens? Bija, varbūt pietiekoši nebija, jo tik daudz nevarēja pievest ar šito te muciņu, jo nav jau tas, kā traktors ar sūknešanu sūkne, a mēs tecinām te no ākas sūknī cakā iekšā, un cik jau var tas sūknīts visu dienu tecina. Nu, bet būtu bija? Būtu bija. Tagad ar ūdens piegādes saimniecībai palīdz pašvaldības nosūtītā ugunsdzēsības tehnika un arī pārtiks un veterinārais dienests uz apsekošanu ierodas ikdienas. Piebildīšu, ka sūdzības par šo saimniecību PVD saņēmis jau vairāk kārt un arī pārkāpumu iepriekš konstatēti, tomēr, kā norāda dienestā, neviens no tiem neesot bijis tik nopietnas, lai apdraudētu lopu dzīvību. Aneta Bērtule, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.